Rīgas Stradiņu universitāte kļūs par vienu no Daugavpils slimnīcas kapitāla daļu turētājiem. Šis ir unikāls gadījums Latvijas medicīnas vēsturē, kad kopā ar tuvāko novadu pašvaldībām slimnīcas vadībā nonāk arī izglītības iestāde. Sadarbībā iecerēts slimnīcai piesaistīt lielāku skaitu rezidentu un paaugstināt pētniecības iespējas un vairāk Latgales reģionālā televīzija. Daugavpils reģionālā slimnīca šobrīd ir pirmā Rīgas Stradiņu universitātes studiju un pētniecības klīniskā bāze, un arī pirmo reizi Latvijā augstākās izglītības iestāde pārņēma savā rīcībā daļu slimnīcas kapitāla. Šāda prakse citviet Eiropā jau ir ierasta, un tās mērķis ir realizēt dažādu studiju programmu mācību noris un pētniecību tieši reģionos. Tā ir iespēja paaugstināt arī jau esošā medicīnas personāla profesionalitāti. Viņi mūsu ārsti, medicīnas māsas, citi speciālisti, kuri iegūst lielākas iespējas izglītībai. Es runāju gan par mūsu jauniem ārstiem, rezidentiem, es runāju par šo mūža izglītību, kas ir mediķiem ir. Daugavpils slimnīcā ir ļoti labas nodaļas. Šeit ir apvienotas gan šī ambulatorā, gan klīniskā sadaļa, un ka studenti pat varētu iziet arī daļu no savu apmācību ciklu. Pacientu plūsma Daugavpils slimnīcas uzņemšanas nodaļā ir lielākā visā valstī ārpus Rīgas teritorijas ārstniecības iestādēm. Iecerēts, ka nostiprinātā sadarbība ar Stradiņu universitāti palīdzēs Daugavpilī piesaistīt arvien vairāk jaunos ārstus. Lielākais to trūkums novērot šaurākās medicīnas specialitātēs. Vecu ārsti, loru ārsti, teiksim, šaurākās specialitātēs, kas mūs varbūt, teiksim, ginekologi speciālisti. Šobrīd Daugavpils slimnīcā ir 14 rezidenti, bet līgumi par darbu noslēgti ar 34 topošajiem ārstiem. Ja pirms 5 gadiem lielākā daļa jauniešu palika strādāt Rīgā, tad tagad studenti izrāda lielāku interesi par reģionālajām slimnīcām. Man ir arī vairāk grupas biedri. Viens no viņiem nāk no Alūksnes, un viņš ir ļoti mērķtiecīgi noskaņots atgriezties Alūksnē. Lielā mērā tā ir attieksme, kas ir slimnīcā. Slimnīca jārada vide, kur jaunais speciālists sajustu, ka viņš ir vajadzīgs. Rīgas Stradiņu universitāte sadarbojas jau ar 7 reģionālajām slimnīcām, tostarp Preiļu un Ludzas. Šobrīd ir pārunas ar Ventspils un Rēzeknes slimnīcām. Studiju un pētniecības klīniskās bāzes izveida Daugavpilī kļūst par spēcīgu atspēriena punktu, lai turpmāk kvalitatīva veselības aprūpe būtu nodrošināta arī reģionālajās slimnīcās. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.